Esiet sveicināti hokeja līdzekļi. Latvijas čempionāts atgriežas sportcentrs Com.tv ekrānos un šodien laukumā tiek čempionāta līdervienība pagājušā sezonas čempiona Mogo, kas savā laukumā uzņem Zemgales LLU hokejas uzbrukuma līderiem kontinentālā kausa posmā, kurā Mogo izcīnīja uzvaru. Tik uz nākamo posmu, tagad Edgars Līvsbergs mediets un Edgars Līvsbergs jau. Pēc spēlētas pusotras minūtes atklāja spēles rezultātu. Labs mediens tuvējās turi, veiksmīgāk gan varēja spēlēt Tomas Konrāds Zemgales vārtos, bet Rīpa ar acitiem pret vārtu stāpiņu atroda ceļu tīklā. Divas minūtes ilgajai iespējā neizdevās izmantot. Tagad iespēju un vārtu gums Edgars Līvsbergs dubulto Mogo komandas pārsvaru. Viņam otrais rezultīvais mediens šajā te pirmajā trešdaļā. Labi iespēle. Nomānīja pirmo aizsargu un tika pie nedraucēta metiena. Atkal Līdzvārds ar Rīpu. Labs saspēle un uzreiz jau rezultāts 3-0. Edgars Kurms to panāks 3-0 Mogo labā. Visus trīs vārdus gūs ir. Iemzinās Sergejs Durdins pret Sandu Zomanu, uzvar mājinieku kapteins. Neizdodas gan Mogo izmest rīpā ar tos aizsardzības zonas robežām. Tagad Zomans atspēlē tālāk bulītim, bulīšu mediens un izdodas Zemgalē ļoti ātri. Samazināt deficītu līdz diviem vārtiem. Labs Jāņu bulīšu mediens un Henrijs Anšs var tikai darīt to, kā ķeksēt rīpā ārā no saviem vārtiem. Nospēlēja vairākumā tikai 11 sekundes Zemgalu. Zemgalu vēlreiz sāka visu no savas zonas, tur saskarins savas zilās līnijas divu Zemgales spēlētāji. Tas gan nedraucē tik pie momentu un Raidi Jurs Ziemiņš rīpa pretnieku vārtos. Atlēkusi rīpa 9 sekundes pirms vairākuma beigām un 2-3. Vairs tikai rezultāta starpība vienu vārtu. Izdevies Zemgalē realizēt divus skaitliskos vairākumus. 20 sekundes lielajā vairākumā Zemgalē. Nepacīsts bulīšu metiens Sandis Zomans. Jansons mēģināja piespēlēt Ziemiņam un tagad Ziemiņš iemet trešo rīpu un panāk izlīdzinājumu 3-3. Turklāt Zemgale vēl varēs spēlēt vairākumā, jo 5-3 bija atlikušas vēl 11 sekundes. Ziemiņam trīs vārdu gūma. Tagad Āboliņš. Laušas pa labo mali, tiek līdz vārdu priekšē un izdodas izvirzīt savu komandu vadībā. Tas padodas Artūram Āboliņam, pirmās maiņas uzbrucējam un 4 sekundes pirms, otrās trešais beigām, Zemgale nonākus iezinējos ar 0-3, ir panākus 1 trešais laikā, 4-3. Gribot negribot šādā virknējumā komandai, kaut kad ir jānogurst. Turklāt iepriekšēja spēle aizvadīt pirms 3 dienām. Kā jau minēja, gan saspringts mašas pret prizmu, kad nācās atspēlēties, tagad Ziemiņa mēdienas. Ziemiņš izceļas 4. Reizi šajā mačā. Nepārāk veiksmīgi nospēlēja Renārs Kazanovs. Paspēja pārvietoties līdz tojiem vārtu stābiņām, bet izlaida arī pa cauri un 5-3 Zemgales labā. Durdins Savielis mēģināja piespēlēt Līvsbergam. Tagad Līvsbergs ar rīpu. Neizdodas nogādāt rīpu līdz Želbovskim. Durdina mēdienas no zilās līnijas un komandas kapteins ar šāvienu no zilās līnijas samazina deficītu līdz minimumam. Panāk 4-5. Vēl jāspēlē 3 minūtes 19 sekundes līdz pamatlaika beigām un Mogo vairākumu realizēja, kad bija atlikts tajā spēlēt vairs tikai 4 sekundes. Izmanto savu augumu svaru pārsvaru Zemgales komandas kapteins. Vēlreiz Rīpa Mogo, Kazanovs atstāja vārds, bet tagad tie izgrūst. Un atkal atskan saucienu no Mogo rezervis soļi. Uzskat, ka vārdi tika izgrūsti speciāli. Vēl jāspēlē minūte 40 sekundes. Notikuma pavērsieniem bagāti spēlē. Tagad Līvsbergs ir Konrāda soda metiens. Līvsbergam neizdodas apmānīt Konrādu un Zemgales vārdsargs glābi savu komandu. Saglabā 5-4 savas komandas labā. Labi iespēja bija Līvsbergam šajā soda metienā. Izdarīja viņš maņkstīt. Konrāds neiekrīt. Raidīt rīpa aiz vārdiem Tomas Konrāds. Spēlē ar nūju. Pazaudē šajā situācijā cimdu. Un pēc
beigas Irensē jau žēl Bošs gūst vārtu, bet tas noticis jau ir par vēlu un Zemgales izcīna panākumu ar rezultātu 5-4.